Aleksandrs Volkovs, pamestās pils noslēpums. Otrā daļa – Enna, Tims un citplanētieši. Tulkojusi pasaku feja. Cilvēcei draud briesmas. Ceļu no burvju zemes uz Kanzasu pūķis Oiho veica jau trešo reizi. Viņa pavadoņi, Farmans un Kagī Kar, ceļā nogura un aizmiga. Tāpat kā pagājušajā reizē, Oiho aprēķināja laiku tā, lai nenobiedētu vietējos iedzīvotājus. Viņš naktī nolaidās netālu no pazīstamās gravas, kur neviens negāja un paslēpās tur. Farmans un Kagī Kar bez grūtībām atrada smitu fermu. Ģimene jau sen gulēja, kad pie durvīm bailīgi pieklauvēja vārtu sargs. Negaidītu viesu ierašanās, it īpaši no burvju zemes, vienmēr ir pārsteigums. Tas, protams, satrauca guļošos. Enna sajūsmā piespieda pie krūtiem un glāstīja laimīgo Kagī Kar un apskāva vārtu sargu. Fermenis Džons ceļotājs uzņēma ar lielu siltumu. Tikai Anna skundze ar satraukumu raudzījās uz vārnu un faramantu. Viņas sirds juta, gūrika pa valsts sūtņu ierašanās, nebija bez iemesla un neko labu nesolīja. Farmans un Kagī Kar bija sarūktināti, uzzinot, ka viņi Ellu nesatiks. Lai gan viņa strādā par skolotāju netālu no savām mājām, viņa nesen kopā ar saviem skolēniem devās ekskursijā uz citu štatu. Žēl, Farmans nopūtās, katru reizi aizdomājies, šī ir pēdējā reize, kad satiekat viens otru, bet tagad pat satikties nesenāca. Un lai nedomātu par to, vārtu sargs pārgāja uz stāstu par citplanētiešiem, kas apmetušies gurikā pa pilī. Citplanētieši neieradās ar mieru. Viņi ielenca pasaules apkārt kalnus ar pašaujošu lielgabalu ķēdi, nelaižot garām nevienu dzīvu radību. Karafaksa dēls Gorieks, teica Faramants, cieta no tāda lielgabala, taču viņš arī parādīja sevi, iemeta lielgabalu aizā. Klausījās viņā ar sirsnīgu līdzjūtību pret burvju zemes iemītniekiem, kuri atkal bija nokļuvuši jaunās nepatikšanās. Bet kā jums izdevās nokļūt līdz Kanzasai? Enna ar bažām jautāja. Kā vienmēr uz Oiho? Un viņš nav ievainots? Enna noraizējusies paskatījās uz vārtu sargu. Sveiks un vesels, atbildēja Faramants. Viņš guļ aizā un gaida, kad viņam atstieps duci spaiņus ar putru un vārītus kartupeļus. Nabaks ir izsalcis ceļā. Fermeris apsolīja pabarot pūķi, un Faramans sacīja. Mēs tur nokļuvām bez starpgadījumiem. Nes kāpēc citplanētieši pameta savus ložmetējus un pagaidām neizrāda par tiem nekādu interesi. Tā saka putnu biedēklis. Enna sarosījās. Putnu biedēklis, labais putnu biedēklis, kā viņš tur dzīvo? Bet labais malkas cirtais un drosmīgais lauva, kā iet visiem maniem draugiem? Viņiem vēl nekas nav noticis, bet viņiem klāsies slikti, ja tu, Enna un Tims. Anna skundze līdz galam nenoklausījusies, pielēca kājās. Es tā jau domāju, ka tas beigsies šādi, jūs atkal atnācāt pēc palīdzības. Klusu, Anna, klusu! Fermeris sāka mierināt sievu. Šķiet, ka tagad situācija ir daudz nopietnāka nekā iepriekš, un mums vajadzētu uzaicināt Okelliju ģimeni pie mums. Ar Timu, protams. Džons aizgāja uz kaimiņu fermu. Anna skundze iegrima drūmās domās. Bet Enna klusi izjautāja Faramantu par smaragda pilsētu, par putnu biedēkli, malkas cirtēju un lauvu, par tiliju villiju, par grēmoņiem, mirkšķoņiem, lecoņiem.
Arī Annas kundzei bija interesanti paklausīties, taču domas nedeva mieru. Drīz vien ieradās Tims ar saviem vecākiem. Divu gadu laikā, kas bija pagājuši kopš viņa pēdējās atgriešanās no burvju zemes, viņš bija ļoti izstiepies, augumā gandrīz tikpat garš kā viņa tēvs. Gaidot nākamos piedzīvojumus, Tims priecīgi sveicināja Faramantu un Kagīkar. Faramantam nācās atkārtot to, ko Smiti jau bija dzirdējuši. Ričards O'Kellijs lepni paziņoja. Mūsu ir simtiem miljonu uz zemes, vai tiešām mēs netiksim galā ar saujiņu citplanētiešu karotāju? Faramants viņu pārtrauca. Bet ja nu desmitiem kosmosa kuģu steidzās aiz šīs saujiņas? Enna bailīgi paskatījās uz zvaigznēm. Par laimi cīņā pret citplanētiešiem menvitiem mums ir sabiedrotie, arzaki. Iestājās ilgs klusums. Tad Annas kundze pajautāja. Bet kāpēc jūs, cienījamais Faramant, domājat, ka Enna un Tims var palīdzēt jūsu cīņā? Viņi ir tikai bērni, lai gan jau lieli, bet tomēr bērni. Vārtusargs sacīja. Godīgi sakot, mēs nerēķinājāmies tikai ar viņiem, lai gan uz viņiem likām lielas cerības. Mēs domājām uzaicināt milzi no aizkalniem, šo gudro, pieredzējušo cilvēku. Starp citu, Tillijam Villijam, kurš to būtu domājis, ka tas ir iespējams arī ar milzīgu dzelzs puisi. Ir ļoti maiga sirds, viņš skumst pēc jūrnieka Čarla un ir gatavs par viņu runāt no rīta līdz vakaram. Tas ir labi, ka viņš ir tik uzmanīgs un pateicīgs, atteica Annas kundze. Bet mans brālis pelt klusajā okeānā, un tuvākajos mēnešos diez vai parādīsies mūsu pusē. Kad jūs dosieties atpakaļ uz savu apbrīnojamo dzimteni, es lūkšu jums nodot Tillijam Villijam vienu lietu, kuru mēs ar Ennu glabājām priekš viņa jau veselu gadu. Mamu! Enna pacēla pirkstu pie lūpām un viltīgi paskatījās uz Annas kundzi, tā apklusa. Nu lūk, atkal nesanāk tā, kā es gribēju. Tas nozīmē, ka milzis no aizkalniem nevarēs piedalīties mūsu cīņā, Faramants nopūtās. Un tomēr es lūdzu jūs palaist Ennu un Timu pie mums. Mēs viņus pasargāsim no briesmām, nespiedīsim cīnīties ar ienaidniekiem, taču viņu padoms mums varbūt nenovērtējams. Fermeris Smits pārtrauca savu sievu, kas grasījās runāt. Klausies, Anna, viņš teica, mūsu bērni tika uzaicināti uz burvju zemi divas reizes. Pirmo reizi nepatikšanas draudēja putnu biedēklim un dzels smalkas cirtējām. Otro reizi briesmas pārklāja visu burvju zemi, ļauna ragana gribēja to iznīcināt. Taču tagad, trešo reizi, situācija ir daudzreiz sliktāka, šausmīga katastrofa draud visai zemei. Mēs sev nepiedosim, ja nepalīdzēsim, ja nelaidīsim Timu un Ennu. Māte saprata un atlaida savus bērnus. Kad tika saņemta piekrišana, fermeris Džons teica, bet tagad, mīļās sievietes, es jūs iepriecināšu. Mūsu bērni nebrauks vieni. Mēs pasauksim Alfredu Kaningu. Domāju, ka viņš neatteiksies piedalīties cīņā pret citplanētiešiem. Jā, jā, viņš palīdzēs, atsaucās Annas kundze. Viņš tagad ir inženieris, izgudrotājs. Viņš ir izdomājis daudz dažādu lietu. Mehāniskie mūļi, salīdzinājumā ar tām, vairs nav nekas. Fredis noteikti palīdzēs, piekrita fermeris. Jā, starp citu, viņš pieskatīs mūsu bērnus. Kad sievietes uzzināja, ka Fredis Kanings piedalīsies bīstamajā ekspedīcijā, viņu sirdis uzreiz kļuva vieglākas. Neīpaši jautrie svētki. Alfreds Kanings saņēma telegramu. Brauc šurp nekavējoties,
radinieki uz Smaragda salas ir smagi slimi. Nepieciešama nopietna ārstēšana. Džons Smits. Telegrāfisti neko nesaprata. Viņi nezināja, kas ir Smaragda sala, un noslēpums tika saglabāts. Bet Freds Kanings saprata, ka burvju zemē draud briesmas. Paņēma ilgu atvaļinājumu un pēc divām dienām ieradās Smitu fermā. Jaunais inženieris pateicās Džonam Smitam par uzticību. Varbūt manas zināšanas noderēs, Fredis kaislīgi apliecināja. Man galvā ir kalns ar formulām. Esmu izgudrojis sprākstvielas, no kurām viena šķipsniņa saspridzinās gabalu gabalos veselu kalnu. Tīm mācis iemirdzējās sajūsmā. Fredi, zēns iekliedzās, būtu jauki zem cintplanētiešu kuģa novietot tādas sprākstvielas, vai ne? Tad jau redzēsim, Fredis izvairījās no atbildes. Nē, noteikti, noteikti, Tims uzstāja, un es to izdarīšu. Es uzvilkšu lapsu karaļa sudraba stīpu, un darbs tiks izdarīts. Tims runāja par brīnišķīgo stīpu, kuru Enna saņēma kā dāvanu no lapsu karaļa, smalkoža 16. Klausies, Tim, ja tu neizmetīsi šādas muļķības no galvas, tad zini, tu paliksi Kanzasā. Alfreds pateica tik izlēmīgi, ka Tims uzreiz nomierinājās, bet tomēr pajautāja. Fredi, vai mēs ņemsim sprākstvielas? Protams, ka nē, uztaisīsim tās uz vietas. Nepieciešamās vielas arī tur atradīsies. Tomēr būs jāparūpējās par šaujam ieročiem. Kanings nopirka kasti ar šautenēm un apmēram 20 revolveru. Komplektā ar tiem daudz patronu. Krava izrādījās iespaidīga, bet priekš Oiho tas bija tīrais sīkums. Un tā naktī Smiti un O'Kellīji atkal atvadījās no saviem bērniem un Alfreda Kaninga. Tika pateikts maz vārdu, bet aiz tiem slēpās lielas emocionālās sāpes, jo Smitu un O'Kellīju ģimenēs uz daudzām jo daudzām nedēļām iemājos nemiers un uztraukums. Oiho uzņēma kursu uz burvju zemi. Ceļotāji iekārtojās plašajā kajītē viņam uz muguras. To izgatavoja Čārlis Bleks iepriekšējā lidojumā. Šoreiz ar Tošku līdzi neņēma. Viņam bija nesavaldīgs raksturs. Viņš varēja pēkšņi sākt triet un sabojāt plānu. Pa ceļam Alfreds atcerējās ķīmiskās formulas un ilgi par tām runāja. Tims un Enna neko nesaprata. Nav pārsteidzoši, ka bērni ātri aizmiga pie vienmuļajiem ilgajiem prātojumiem un vienmērīgās kabīnes šūpošanās. Bija vakars, kad pieredinātais pūķis nolaidās pasaules apkārt kalnu pakājē. No šejienes sākās maģija. Un Kagīkar ierunājās. Nogurusi no piespiedu mēmuma, viņa ar lielām emocijām sveica Ennu, Timu un Fredi. Naktī ir bezjēdzīgi turpināt braucienu, brīdināja Kagīkar. Var uzskriet citplanētiešu lidojošai mašīnai. Ceļotāji iekārtojās uz nakti, bet pirms tam Enna nenocietās un pārbaudīja, vai sudraba stīpa ar rubīna zvaigzni, vēl darbojas. Stīpa darbojās nevainojami, un mūsu varoņi iemiga. Meža šalkoņa sijāja jāti. Nākamajā rītā Oiho klusi pārlidoja no viena meža izcirtuma uz otru, slēpjoties no svešiem helikopteriem. Nevienu no tiem viņš nesatika, un veiksmīgi nolaidās kopā ar saviem pasažieriem pie Smaragda pilsētas vārtiem. Putnu biedēklis gatavojās paziņot visai pilsētai, visai valstī par Ennas, Tima un Alfreda ierašanos. Sarīkot parādes gājienu no vārtiem līdz pilī ar mūziku un runām. Taču viņu atrunāja feldmaršals Dins Hjors, garbārdainais karavīrs, kurš lieliski saprata, ka kara noslēpumus vajag glabāt
bija piesardzīgs. Negaidītas svinības, viņš teica, satrauks citplanētiešus un liks viņiem izlūkot, kas notiek. Un tas nebūs labi, ja viņi uzzinās par cilvēkiem no aizkalniem. Putnu biedēklis izrādījās apdomību un atcēla visus sagatavošanās darbus lieliskajai viesu uzņemšanai pie pilsētas vārtiem. Bet šeit, pils augsto mūru aizsardzībā, gudrais valdnieks rīkojās, kā gribēja, un ļāva vaļu savai plašai iztēlei. Viņš pats lieliski saposās, dimanta poga smirdzēja uz jaunās samta frakas, pats bija cieši piebāsts ar svaigiem salmiem, zem cepures platās malas skanēja sudraba zvārgulīši. Sarkano zamša zābaku purngali bija augsto atliekti uz augšu, bet krūtis bija kā nobērtas ar ordeņiem. Daļu no tiem viņš pats piešķīra sev. Citus saņēma no violetās zemes valdnieka, dzelsmalkas cirtēja, un kalnraču valdnieka godājamā Ružēro. Bija arī vēl labo feju, Villinas un Stellas atsūtīti ordeņi. Labsirdīgo putnu biedēkļa seju nepameta plats smaids. Svinīgajam notikumam par godu arī dzelsmalkas cirtējs bija spoži nopulēts, un viņam uz pleca bija zelta cirvis. Drosmīgais lauva, kuram vecums netraucēja ierasties smaragda pilsētā, lai gan viņš lēnām gāja uz nogurušajām ķepām, bija uzvilcis zelta apkakli, kādas pienācās nēsāt karaļiem. Feldmaršals Dinski Ors ar bārdu, kas sniedzās līdz zemei, stāvēja parādes uniformā ar zizli, uz kura mirdzēja dārgakmeņi. Ārsti Borils un Robils melnās mantijās, uz kurām mirdzēja ordeņi, rokās turēja medicīniskos koferus. Dzirēs taču kāds varēja noķīpt. Šeit bija arī gremoņu zemes valdnieks, Prēms Kokus. Malā stāvēja kā milzīgs piemineklis, dzelzbruņinieks Tillijs Villijs. Šausmīgi vīlies, ka jūrnieks Čārls nebija atbraucēju vidū. Tillijs Villijs slepu sadzinās Ennai, kopš Fāramants un Kagī kar devās uz lielo pasauli, viņš visu laiku gaidīja savu radītāju. Viņš tā uztraucās, ka pat dažas viņa atsperes atslāba, un ejot, sāka grabēt bultskrūves. Tas gan nav labi, meitene sirsnīgi sacīja milzim. Bruņiniekam vienmēr jābūt stipram. Es to zinu, milzis skaļi nopūtās, bet nevaru neko sev padarīt. Enna, parunāsim par tēti Čārlu. Enna pasmaidīja un izvilka no ceļojuma somas lielu taisnstūra paciņu. Uzmini, kas tas ir, viņa teica. Tas, pēc kā tu skumsti, Villij, pats nevarēja atlidot uz burvju zemi, taču viņš tev atsūtīja dāvanu. Paskaties, tūlīt tu redzēsi tēvoci Čārlu, kā dzīvu. Enna no paciņas izvilka lielu fotogrāfiju ar vienkāju jūrnieku. Čārls Bleks fotografējās uz sava kuģa klāja vētrainās jūras vidū. Blekam starp zobiem bija iespiesta neiztrūkstošā pīpe, un viņa acis smaidīja. Dzelzbruņinieka sajūsmai nebija gala. Viņš neatraujoties skatījās uz savu dārgo seju, pacēla fotogrāfiju pie vienas, tad otras acis, gan pietuvinot sev, gan attālinot no sevis. Pērkons un zibens, milzis satraukti kliedza, ar kādu burvestību tētim Čārlam izdevās pāriet uz šī papīra un palikt uz tā uz visiem laikiem. Es pati arī nevaru tev to izskaidrot, meitene atzinās, es nezinu. Tillijs Villijs palūdza Ennai uzšūt izturīgu āda smaku portretam, lai tik trauslā lieta, kā fotogrāfija, ātri nenolietotos. Enna maciņu sašuva no sešķepaiņu ādas. Izturīgāku materiālu diez vai varēja atrast. Kopš tā laika jūrnieka Čārla portrets vienmēr glabājās dzels smilža kabīnē. Dzīrēs Ennu, Timu un Alfrēdu
Ar maizi un sāli sagaidīja vēl resnāks, nekā parasti pavārs Balouls. Baltā priekšautā un baltā cepurē. Par šo pasakaino no putnu biedēkļa viedokļa paražu valdnieks izlasīja enciklopēdiskajā vārnīcā un vēlējās viesus iepriecināt. Pēc dzīrēm, kas patiesību sakot nebija īpaši jautras, putnu biedēklis uzaicināja no lielās pasaules atbraukušos draugus uz troņa zāli pie televizorā. Stellas rozā burvju kaste darbojās lieliski, kā vienmēr. Tā skatītājiem nodemonstrēja menvitus un ārzakus. Ranavirā vergi apjoza pils teritoriju ar stieplēm, kam piekārti rāgi, zvani un antenas. Freds, būdams tehnoloģiju lietpratējs, ātri saprata, ka viņu priekšā ir signalizāciju ierīces, kas droši vien radītu ellišķīgu troksni, ja kāds mēģinātu iekļūt citplanētiešu miteklī. Redz, kur ilsors, paskatieties! Putnu biedeklis uzmundrinājās, ģenerāļa kalps un mūsu draugs. Enna, Tims un Freds neviļus apbrīnoja ilsora slaidu augumu, skaisto seju ar dzīvīgi melnajām acīm un tumšo matu cekulu. Pēc putnu biedēkļa lūguma televizors parādīja zvaigžņu kuģi – Dievonu, kas majestātiski pacēlās uz trim augstiem balstiem. Freds nobrīnījās par kosmosa kuģa iespaidīgumu. Freds Kanings nakti pavadīja dziļās pārdomās, pat ne mirkli neaizvērdams acis. Tims un Enna gulēja ar bērnišķīgu bezrūpību. Putnu biedēklis, kurš nekad negulēja, sēdēja ar smaragdiem izrotātajā tronī, domādams, kādos vienkāršos reizinātājos varētu sadalīt skaitli 64725. Smaragda noslēpums. Starp citu, darbs smaragda raktuvēs ritēja pilnā sparā. Pirmo ar dārgakmeņiem līdz malām piepildīto lādīti ģenerālis jau bija paslēpis seifā. Bet jāpasaka, vēl pirms tam notika kaut kas negaidīts. Ārzaku uzvedībā, kas strādāja smaragdu raktuvēs, sāka parādīties dumpīgas tendences. Menvitu ģeologs, kurš uzraudzīja ārzakus raktuvēs, dienas beigās sekoja līdzi, lai vērgi nenoslēp ieguvumu. Viņš ar hipnotisku skatienu ielūkojās ārzaku melnajās un brūnajās acīs, kuri pa vienam piegāja pie lādītes un rosināja viņus tajā ievietot smaragdus. Paklausi, paklausi man vergs, atskanēja viņa pavēle. Smaragds nav tavs, šķiries no tā. Un ārzaka roka pati no sevis atvērās, un kastītē no tās lēnēm ieripoja caurspīdīgs zaļš akmens. Un tā sanāca, ka kādu dienu pāraugs deva pavēli ārzakam, kurš vēl nebija nodevis smaragdu. No kā praktuvēs verg, un paņem saliekamo krēslu, viņš teica. Tā vietā, lai nokāptu raktuvēs, vergs pēkšņi atbildēja. Krēsls var pagaidīt arī rītdienu. Ārzaka vārdi, kurš uzdrošinājās iebilst, uzkrita menvitam kā no zila gaisa. Viņš pat neaptvēra, ko uz to atbildēt. Tikmēr daži citi ārzaki, kuri arī nebija nodevuši smaragdus, pauda piekrišanu sava biedra atbildei, bet pārējie skatījās uz viņiem pilnīgā neizpratnē. Pagāja laiks, visi ārzaki paspēja ievietot smaragdus kastē, bet menvits, ģeologs, joprojām nespēja tikt pāri notikušajam. Viņam bija nepatīkami skatīties uz vergiem, kas bija viņa kauna liecinieki, un tad viņš ar naidu ieskatījās nemiera cēlājam acīs, un klusi, bet skaidri atkārtoja pavēli. Paklausi, paklausi man vergs, nekavējoties atnes man krēslu. Ārzaks nodrebēja un ātri pazuda raktuvēs. Pēc 5 minūtēm viņš parādījās ar krēslu rokās. Menvits nomierinājās, viņš nebija bezspēcīgs savu vergu priekšā. Pirms saulrieta
Arzaki kalnrači tuvojās pils vārtiem, klusi pārrunājot notikušo. Visvairāk par visiem neizskaidrojamā uzvedības maiņa mulsināja pašu vaininieku. Kad Arzaki naktī visu izstāstīja Ilsoram, viņš izprašņāja sīkāk un uzzinājis, ka vienā gadījumā Arzaki atbildēja ar smaragdiem rokās, citā bez tiem. Tad viņš teica, nāk prātā, ka lasīju senos rakstos. Čūska, kas paskatās uz smaragdu, vispirms raud, tad kļūst aklā. Man šķita, ka tās visas ir pasakas. Darīsim tā. Pārbaudīsim vēlreiz. Nākamajā dienā visi Arzaki ielika lādē visus iegūtos smaragdus, izņemot vienu, kurš paslēpa savā zābakā mazu akmentiņu. Tie, kas nodeva smaragdus, attālinājās, bet tas, kurš paslēpa pie sevis talismanu, apzināti grozījās uzrauga priekšā. Beidzot, Menvits pamanīja, vienam Arzakam rokās nebija darba rīka. Kur ir tavs āmurs? Ģeologs vērsās pie viņa. Raktuvēs, aizmirsu, viņš stostoties atbildēja un jautājoši ieskatījās tam acīs. Pārauks arī nenovērsa skatienu no vergācīm. Nu tad ej un atnes to, viņš teica. Arzaks nolaida galvu, lēnām vilkās, tad paklausīgi, cik vien ātri spēja, metās uz raktuvēm. Kad viņš atgriezās un ieņēma vietu ierindā sastādīto kalnraču kolonnā, viņš nespēja noturēties un klusi pačukstēja kaimiņam. Lieliski, tas strādā! Kāpēc tad tu tik ātri skrēji, lai izpildītu pavēli? Jautāja kaimiņš. Lai kungs nenojauš par mūsu atklājumu. Tās pašas dienas vakarā visi Arzaki zināja par brīnišķīgo zaļo akmeni, kas atbrīvo vergu no paklausības izredzētajam. Lai noņemtu Menvitu burvestību, atlika vien sagādāt visiem Arzakiem pakmentiņam. Darbs raktuvēs ritēja pilnā sparā par prieku ģeologam. Bannu nespēja vien nopriecāties, skatoties uz to, cik lielā ātrumā piepildās lādītes. Bet visvairāk priecājās Arzaki, nekad agrāk darbs viņiem nebija sagādājis, tik lielu prieku, kā nekā viņi strādāja savas tautas brīvības labā. Urfins Ranavirā. Kas attiecas uz Urfina pirmo gājienu uz Ranaviru, tas bija neveiksmīgs. Viņam izdevās iekļūt citplanētiešu bāzes teritorijā, bet ratus ar augļiem un dārzeņiem viņš atstāja pie žoga. Tā mazāk riska. Urfins neklauvēja pie Gurikapa pils durvīm. Bez augļiem viņam tur nebija ko darīt. Bet Džīs apgāja apkārt burvju mājoklim zaglīgā gaitā, slēpjoties aiz katra stūra. Viņš ieskatījās logos, viņš ļoti gribēja zināt, kā Menviti dzīvo. Vispirms dzeltenīgajā, tad sārtajā, zilganajā. Bet viņš neko nevarēja saskatīt, izņemot stiklu. Dārznieks paņēmis ratus, atgriezās mājās pa apvadceļu, un šis ceļš veda tieši cauri smaragda raktuvēm. Urfins paslēpās aiz zema uzbēruma no pārstrādātās klins. Darba diena raktuvēs bija tikko beigusies, un viņš ļoti tuvu redzēja Arzaku draudzīgās sejas ar domīgām acīm. Izsekojis ceļu, pa kuru vergi atgriežas pilī, Urfins aizskrēja pa priekšu un, izkratījis no rātiem lieliskos augļus, novietoja kalnraču ceļā. Arzaki kā apurti stāvēja šie brīnuma priekšā, un kad viņi tos pagaršoja, viņus pārņēma brīnišķīgs noskaņojums, it kā viņi būtu pasakā, kur visas cerības piepildās. Urfins kļuva par biežu smaragda raktuvju apmeklētāju. Visvairāk viņu pārsteidza fakts, ka pēc darba pametot raktuves Arzaki izskatījās dzīvīgāki un jautrāki nekā tad, kad viņi sāka darbu. It kā viņi nevis strādātu, bet atpūstos raktuvēs. Taču atdevuši iegūtos smaragdus ģeologam Menvitam, kurš stāvēja ar lādīti pie izejas, viņi atkal kļuva nomākti.
staigāja viens uz otru neskatoties. Bet brīnumi rodās no smaragdiem, ne no kā cita, Urfins saprata. Citā reize Urfins Džīs ar augļu pilniem ratiem atklāti tuvojās ranavirai. Apsargi viņu tūlīt notvēra, un viņš nostājās bannu priekšā. Tulkotāja lomu pildīja Ilsors, par kuru, tāpat kā citi burvju zemes iedzīvotāji, Džīs zināja. Atbildi, kas tu esi un kāpēc atnāci pie mums, jautāja ģenerālis. Viņš to pat neslēpa, interesēja Beliorietis, kurš brīvprātīgi ieradās pie menvitiem. Es esmu dārznieks, es audzēju augļus un dārziņus, kādi nav atrodami nekur citur, atbildēja Urfins. Un es esmu gatavs katru dienu piegādāt tos ģenerāļa kunga galdam. Par saviem pakalpojumiem es prasu tīro sīkumu, vienu smaragdu par 10 ratiem. Burvju zemē, kur smaragdu bija tikpat daudz, cik zvaigžņu debesīs, tā patiešām bija pieticīga samaksa. Sarunas beigās dārznieks bannu priekšā salika vīnogas, melones, zemenes un daudz ko citu, ko bija atvedis ratos. Kad ģenerālis pagaršoja augļus, viņa neusticība Beliorietim pazuda. Bannu pat piekrita maksāt ar smaragdiem, izlēmis tomēr tos atņemt dārzniekam, tiklīdz viņš būs iekarojis Gudvīniju. Kopš tā laika Džīs katru dienu menvitu virtuvē piegādāja vairākus ratus ar burvju augļiem. Drīz vien smaragda pilsētu sasniedz ziņa par Urfina nodevību, kurš brīvprātīgi piekrita piegādāt augļus no sava dārza ģenerālim un citiem menvitiem. Protams, ne par velti, par 10 ratiem viņš saņēma krāšņu smaragdu. Turklāt citplanētieši apsolīja viņu neaiztikt, kad viņi iekaros Gudvīniju un iespējams visu Belioru. Alfreda Kaninga pirmā uzvara. Gurika pa zemes iedzīvotāji bānu neradīja nekādas bažas. Par burvju zemes apbrīnojamajām radībām putnu biedēkli, dzels smalkas cirtēju, tiliju, vilju un citiem viņš neko nezināja. Viņu uztrauca milži. Un vēl, ja no lielās pasaules šurp ierastos armija ar lielgabaliem un šautenēm, tad par to būtu vērts aizdomāties. Bet ģenerālis bija pārliecināts, ka liela armija nevarēs pietuvoties slepeni. Tomēr Bannu uzskatīja, ka ir vērts veikt dažus piesardzības pasākumus. Viņš pavēlēja ranaviru apjost ar dzeloņstiepļu žogu, tikai vietām atstājot tajā ejas. Šajās vietās strādnieki uzstādīja signalizāciju no taurēm, zvaniem un antenām. Ar sirēnu rēkoņu tādos zināt par katru, kurš mēģinātu tikt cauri. Pirmajās dienās bija vairākas viltus trauksmes. Sirēnas skanēja, bet tuvumā neviena nebija. Ja menviti būtu bijuši uzmanīgāki, viņi krūmos un aiz lielajiem akmeņiem būtu pamanījuši jautrās rūķu sejas. Bet viņiem nebija nejausmas. Viņi vienkārši bija neizpratnē par to, kāpēc signalizācija ieslēdzās. Bet, kad rūķiem apnika ķircināt menvitus, viņi zem stieples izraka gāras tranšejas un turpināja klusiņām staigāt pa bāzes teritoriju. Kad Alfreds Kanings pārskatīja smaragda pilī rūķu ziņojumus, viņam ideja par viltu strauksmēm šķita uzjautrinoša. Rūpīgi visu pārdomājis, viņš pievienoja dažus vārdus, putnu biedēkļa kārtējam rīkojumam. Tie galvenokārt attiecās uz Kagī kar. Drīz vien visos citplanētiešu kontrolpunktos tika sacelta trauksme. Sirēnas aptulinoši kauca, gandrīz vai aizsmagdamas no kaukšanas. Menviti ar sagatavotām lāzer pistolēm metās pie žoga. Visiem citplanētiešiem bija viena doma – Belioriešu uzbruk bāzei. Bet pie dzeloņu stieplēm neviena nebija. Menviti pārbaudīja visu žogu, metru pēc metra, joprojām neviena.
Viņi atgriezās norūpējušies, tomēr viņiem pat neiznāca nosoļot 100 soļus, kad kaukšana atsākās. Tas atkārtojās vairākas reizes. Beidzot no lapu drebēšanas mežā, citplanētieši saprata. Putni! Jā, visu šo kņadu, visu šo troksni radīja svīres un bezdelīgas. Barā viņi lidoja uz trauksmes signāliem, kuri nekavējoties sāka kaukt. Spārnaiņu uzbrukumus vadīja Kagīkar. Uzlidojumi atkārtojās vairākas reizes, bet putni palika nenotverami. Ranaviras iedzīvotāji ilgāku laiku cīnījās, līdz nolēma nepievērst uzmanību dienas sirēnām. Bet tad spēlē iesaistījās sikspārņi. Tuvākajā salās to bija tūkstošiem. Un kas tad sākās? Sirēnu kaukšana naktīs nerimās nemirkli. Neviena ausis to nespēja izturēt. Ramērieši pārstāja gulēt. Ģenerālis Bannu, kļūdams zils aiz dusmām, pavēlēja arzaku strādniekiem izslēgt signalizāciju. Tā Alfrēds Kanings izcīnīja savu pirmo, lai arī nepārāk nozīmīgo, bet tomēr uzvaru. Kā cīnīties ar menvitiem? Putnu biedēkļas sasauktajā ārkārtas sapulcē piedalījās dzelsmalkas cirtējs, drosmīgais lauva, Alfrēds Kanings, Dins Hjors, Fāramans un Kagīkar. Tīlīs Vīlīs caur logu skatījās no ielas, un neviens nezināja, ka nērti iekārtojusies sēž viņa kabīnē. Sanākušie apsprieda gudru jautājumu, kā cīnīties ar citplanētiešiem, lai gūtu uzvaru. Atklāti uzbrukt nebija iespējams. Citplanētiešu lāzerpistoles bija pārākas par parastajiem ieročiem un revolveriem, kurus Kanings bija atvedis no lielās pasaules. Vislabāk būtu izmantot kādu no purvju zemes brīnumiem. Fāramans ierosināja uzsūtīt āraknas zelta no Miklu, Gurikapa pilī un tās apkārtnei. Burvju vārdus, ar kuru palīdzību to izdarīja burve, atcerējās Tims. Protams, netīšām. Čārlzs Bleks, pirms sadedzināja burvestību grāmatu, skaļi izlasīja tās burvestības, bet zēnam bija laba atmiņa. Augstums, ko atnesīs migla, sacīja vārtu sargs, citplanētiešus novājinās, un mēs ar tiem viegli tiksim galā. Priekšlikums iepatikās, neaizņem daudz laika un neprasa daudz pūļu. Jebkurā gadījumā bija vērts pamēģināt. Tims tika uzaicināts uz troņa zāli. Putnu biedēklis ieslēdza burvju televizoru, Alfreds pavēlēja Timam runāt burvju vārdus ekrāna priekšā, kur parādījās Ranaviras attēls. Uburu, kuru burru, tandarā, andabarra, Tims iesāka un uzreiz aizrijās no smiekliem. Viņam šķita ļoti smieklīgi spēlēt ļaunā burvja lomu. Fredis uzbruka zēnam. Kurš smejoties runā tik drausmīgas burvestības? Tev ir jābūt pilnīgi nopietnam, ja vēlies, lai kaut kas izdodas. Bet Tims vienkārši nevarēja uztvert to nopietni. Pietika pateikt divus vai trīs vārdus, un viņš sāka smieties. Tas beidzās ar to, ka zēns tika padzīts, un burvestību, ko viņš bija uzrakstījis uz papīra, izlasīja pats Kanings. No viņa lūpām tas izklausījās iespaidīgi. Taču Ranavirā nekādas izmaiņas nenotika. Debesis tur palika tikpat zīlas, un joprojām spīdēja saule. Sapulces dalībnieki satriekti saskatījās, un tad Smaragda pilsētas valdnieks skumji pamāja ar galvu. Mēs aizmirsām, ka Dārahna nomira un milzis no aizkalniem sadedzināja burvju grāmatu, visas viņas burvestības beidzās. Tātad mēs izdomāsim kaut ko citu, lietišķā tonī teica Kanings. Viņš negribēja, lai visi noskumst. Viens no lielākajiem jūsu valsts brīnumiem
ir aizmidzinošais ūdens, viņš bilda. Atcerieties, cik viegli ar tā palīdzību bija pieveikt pazemes karaļus. Neskatoties uz viņu armiju, sešķepaņiem, pūķiem. Neaizmirstiet, ka ārzaki mums palīdzēs. Ja viņi ēdienam pievienos aizmidzinošo ūdeni, citplanētieši aizmigs un lieta darīta. To tu labi izdomāji, dārgais Fred, man arī bija tāda pati doma, bet kā tu nepamanīts, nogādāsi ūdeni kuri kā papilī, putnu biedēklis šaubīgi iebilda, daudz ūdens tu neaiznesīsi. Kā? Pārjautāja Kanings. Jāpadomā. Iestājās klusums. Varbūt, Alfreds sacīja padomājis, šeit nevarēs iztikt bez ūdens apgādes sistēmas. Aizmidzinošo ūdeni vajadzēs pa caurulēm aizgādāt pilsakā. Bet priekš tā nāksies būvēt pazemeseju, sacīja Dins Hjors. Jā, bet visā vajadzīga īpaša piesardzība, atgādināja putnu biedēklis. Bet kā ar pelēm? Enna neizturēja savā slēpnī. Viņa ar Tillija Villija palīdzību no kajītes pa logu pārcēlās uz troņa zāli. Peļu ir daudz, viņas visu izdarīs klusībā, vajag tikai dot norādījumus. Lūk, kur viņa rāminas burvju svilpe, man tā ir. Vēlaties, es izsaukšu lauku peļu karalieni. Šī ir izeja, ka Gīkar dzīvīgi ieķercās un metās pie meitenes, lai tā paglaudītu viņas spalvas. Lai gan viņa bija cienījama, svarīga vārna, viņai ļoti patika maigums. Enna klusām glāstīja Kagīka ar galvu un gaidoši skatījās uz sapulces dalībniekiem. Varbūt tam ir jēga, Kanings beidzot piekrita. Urā! Enna gandrīz vai sāka lēkāt. Urā! Aiz viņas noķercās Kagīka ar. Nedrīkstam aizmirst vēl vienu izeju, pēdējo, teica Alfreds. Ja nekas mums nepalīdzēs, mēs uzspridzināsim citplanētiešu kosmosa kuģi. Izveidosim nelielu, bet spēcīgu mīnu. Nomīnēsim kosmosa kuģi jau tagad. Ilsors mums palīdzēs šajā bīstamajā lietā. Viņi bez liekas kavēšanās sapulcināja divas brigādes – mirkšķoņus, Lestāra vadībā un kalnračus, kurus vadīja Ružēro. Strādnieku vienība nesa caurules un visus nepieciešamos instrumentus. Pēc septiņu pazemes karaļu, viņu ģimeņu un galvenieku pāraudzināšanas aizmidzinošais ūdens tika izmantots reti. Tas notika tikai īpašu gadījumu laikā. Piemēram, kad Rufs bilāns tika iemidzināts par nodevību. Burvju zemē cietumu nebija, un noziedznieks tika cauri ar ilgu miegu. Feldmaršals Dins Hjors brīdināja svētā avota sargu, lai tas palaiž mirkšķoņu un kalnraču darbinieku brigādes. Viņi nolēma pagaidām slēpt patieso darbu iemeslu, lai citplanētieši neko neuzzinātu pirms laika. Ružēro un Lestārs bija gatavi sākt cauruļu ieguldīšanu. Tālāk viss bija atkarīgs no pelēm.